počeo bih s jednom apu kad je on je kanala, je on je kanala, je, ma ne, je on s kanala, smo li on s video, ona že ja video bus fragment, no tako me zdođe mi je sad kole i šroto, jo vinjavaju za sve mašina je pas detajs, on proti mi se sad i devo slizla, je sapski video svoje tur koliko sim žurkam, sad moj domek ispane kad žurkstur ne bus, ber kao kuatr, bet no ne da boj pilin neko ono tako, man veze. Teka, no, bet ikon ta bus instant video, bus sad instant fragment, no video, on, teka, jajmo, skredite se. Mounds, vis mounds. Pa te ovaj bežio? Ušižo, to ću raj debut, ja. A ta vam ispao ne bih, kaj ste kata tu vidi? Uvijek, sviđu te vogu kao čitaj stao. Beg je bentre sportnijek bijuš. Dživo je tada form, si interesant. Ono je ozim skrzatska mašina. Ono već zaj ti smatras kao ko ono žurks. Kur kao kao žurks, jer ne znam ovaj tirve, te nam place lio. Ja stavim ga jamekle. Pa li vam tas kome smekle, jember. Je se ruo tur stava pude turamo, bet je pude turame s nama je sam da bur sabu. Pa će i tari normal nuop ludz. Kripot, ah, fakt te je stočne azijer. I ja kako stav mašina. A li ko šita je, sad su man mam te iskrinje patik. Viņi tiepat vēl, es nu, viņi toreiz man teica, ka izskatās tā kā veco laik mašīna, bet viņi nav veco, tad es domāju, kā tas ir, bļa. Un pēc tam, jā, es atradu šito un parādīju, un jā, viņi teica, ka tā ir tā. O, kas tas tā? O, atkal ūdens. Nu, es gribu parādīt to, kas tas tāds vispār ir. Ir reiz jāskatās polu. O, blīn, nu. Te visur ir slaps. Es esmu bišķi strupceļā. Es jau dabūju slabi zeķi. Man vēl ir palpās zeķi. Es jau arī varu pārvietoties pa mašīnu jumtiem. Nu kaut kā vajadzēja tur tikt īstenībā. Logā un paga mēģināšu vēl vairāk dabūs labi zeķi. Mēģināšu kaut kā. Es reāli nezinu pa kurien. Moši, kas varbūt pa bumper staigā. Es tagad liekšu nostāvot, man es mēģināšu kaut kā tikt tālāk. Jau nātras. Kur nodedz Peugeot. Ho. Un akaļā ūdens. Nā, tas ir noņemamo jumta targa, saucamā targa. Pagaidām tad neredz vispār nevienu žurti, vispār nevienu BM neredz. Sākumā bija kaut kādi BM, bet tie bija jaunāk. Un 39. pretīgais, labi. Tā kā visvādi retro, sābiņ, opeļ. Tā citu, es nezinu, kas ir šis, ja? Bet tā pa to nākamā mašīna, kas tur stāv. Es viss tā nezinu, kas tas tāds ir. Nav un jausms. Bet pa šito, ne? Tā paša arī Facebookā tagad pārdod. Daudz trakāk izrūsevišu par 2500. Es tieši ierakstīju komentāri, tipa, kā es tur rakstīju. Tu tiešām, nu, kaut kā, tu tiešām domā, ka kāds tev viņu par tādu nopirks, tādu izrūsevišu. Bet šitā ir Alfa Romeo, ja kas. Jā, tā viņš tie ir interesants. Tikai jā, labā stāvoklī viņas točais nevar atrast. Ko šis žurks, es tad neredz, bet izskatās, ka nav. Ne par kompaktu, ne vispār nekā. Puss jau esi iztaigais, plus mīnus, te visur jau netiek, jo ir daudz, kur ir slapši vienkārši. Nereālās peļļas, bet cik es tā skatos. Tur nav īsti nekādus žurkas. Bet tur reāli man patīk pat tādu iepastaigā, bet ir interesanti. Man vienalga tas ir šrots vai jebkas, bet kur ir mašīnas, man reāli patīk pat turien staigāt un skatīties, ko labi tev ieraudzīja. Es maši cerēju, ka te būs arī kaut kāda jauna mašīna, tipa nošķilt. Ģipa tā kā Amerikās un tā visu, kur bieži pārdodās nošķiltas mašīnas. Jaunas, bet te nekas jaunas nav, te tikai vecas mašīnas ir. Reku vienu žurku ieraudzīju. Reku vēl žurks, stilīgie, bļeģ. Tuning luktur, kādu, bļeģ, lauķiem patīk. Kompakts, bļe, kūpēji šitam nav, bļe, airbag durvīs. Ā, bļeģ, viņa vispār apšīsks nav. Kas ar lukturiem, bļe? Kas viņam ar lukturiem? Ā, bļe, vēl tie pretīgie lauku tuning sūdi. Pa lejā, mēs pat nezinu, bļeģ, sākās ar teibēm. Kompakts, kas labs kompaktam, kas pa lukturiem. Jā, labi, man viņa nākuļ nevajag. Apšīvi, kas nav, bļaģ. Kur ir, bļaģ? Nav vairbēk apšīvi, kas smeklēja tos koļķīšu, bļaģ, sūdzi. Bļaģ, laikam neko citu man īsti nevajag. Jā, vēl visādi reku, bļaģ, akā pilns ar žurkām. Beidzot atradu vietu, kur ir žurks. Jā, šitie luktur. Žāka nav, nav tie ten lēts. Unītis noaudzis. Bļaģ, vajag kā tito bildu dabūt ar viņu, bļaģ. Bet, nu, pagaj. Nevar jau saprast neko īsti, bet nu labi, vajag ar smuku tito bildu dabūt. Pareiz man vajag Anglijas speedometri, jeb Amerikas speedometri, bet viņš šaubas, ka te kādam būs arī. Bļe, viss tik izdemolēts, arī nav tādas apšīfi, kas kādas man vajag, kas tam pa speedometri pārastais. Es arī jādomēju, ka nav žurkas, bļe, izrādās, ka bļe, gavonis, kas neatsos visu, ko man vajag, bļe, oriģinālais maizs, kāds ir normāli atlauzis, bļe.
Nē, tas nav laikam oriģināls, bet hui zin, kaut kāds vecs jau ir, bet kas ir šniegs, bet nu, man bija oriģinālais vienu brīdi, tais pārdeva visu mašīnu apakaļ kopā. Jā, viens astoņi. Gan jau, ka blie īsimā, blie, kas viņam pat zinējiem, bet pačiekos viņu zinējis, bet 100 punktu mazie. Ā, nu tam pat nav ar ko atraut, blie, zaibīs. Labi. Kas ir unītīm labs? Unītīm, bļa, 46. Panels mētājās iekšā salonā, kur apšīpkas, nafīk, bļa, nav apšīpkas, nopietni. Bļa, viss jau norauz, bļa, morš bija labās, bļa, nevienu apšīpkām nav. Melnie griez, lukturs tā iekšā, bļa, kas pa lukturiem? Ai, bļa, sasis. Skatās, ka es neko nedabūšu, ko man vajag vidometrs, vajag spidometrs. Tā kā parastais, bļa, zaibā. Tiešām, bļa, tā nepalīgsies, ka paš maniem nekā nebūs. Ei, 30 nogriezt jums, ei, 30 unīts, nogriezt visu sāns. Bļē, pilns ar pusasīm. Bļē, gan viss atvēlēs bikšus, bļē, 46. Bļē, kur spidometri? Skatāt, ja visiem izraudz spidometri, bļē, taisam nogriezt, laikam, kādam vajadzēja. Tāpēc, bļē, bļē, besī no viens puses, ka viss ir izrādīts. Ja nezinu, kas tur ir. Bļē, vēl viens unīts. Jā, šito es nebiju vēl. Kas pa lukturiem, bļē, kas jau nav, ja durvīm ir? Apšīfi, kas, bļē, norautas. Vienkārši reāli saplēsts. Tam arī, bļa, šitie pretīgie lukturi, nu, blīn, spidometrs pārastais, to ar man nevajag. Bļa, vairāk lukturi samest iekšā, bļa. O, bļa, lēcinieks pagaisa jūtā pusē. Bet, nu, tie lēcinieki arī, bļa, visi ir izdeguši droši. Bļa, tikai viens lēcinieks te ir. E, labi ir. Ejam pie unīšu. Sunītim labs. Tie jau, man liekas, viss labais arī nolasīt. Vēl 30, bļa. Es kaut ko vēl droši vien dabūtu vēl, kā tie vispār retums. Bļa, man vajag šitos, tos man toču vajag, kā es viņu varu būt ārā, bļa. Bļēķi. Šitie nodari, ja tev nav migls, viņi forši, es tik nezinu, pat cik viņš gribēs pa tādiem. Bet man pat nav kur viņas iebāst tagad. Es tikko atceļos, ko man vēl vajag to motorīt, tā kā, blīn, vajag iet vēlreiz skaitēs cauri visiem. Reāli visiem vienkārši mētājās šitie bez. Bet šīm ir, bet salaus. Chromēts, krāsots, mērs, sākumā domāju, ka plēva, bet nav plēva. Kaut vienīgais, ko es atradu, bija šitie vērciņi, kas dažreiz var noderēt. Tas ir migla aizvietotais. Bet cik es viņus vienkārši paņēmu, es viņu nesamaksē. Kaut šī tiku ieraudzījis kolēģi mašīnas, ka viņam pie svietiņas ir divnieks, viņš man prasī, nu es viņam prasīju, kāpēc tā ir, un tīpēc tas esot tāpēc, ka ja tu esi pazaudējis numuru, cik reiz tu esi pazaudējis numuru, cik tā viņi dod reiz jau numuru, tika cipās viņi to raksta augšā, ka divreiz ir pazaudēts numurs. Pārējām ir, kur reāli nevienam nav, un es arī nekad nebredzēju, tagad ievēroju. Kā būt nevar atrast? Kā? Tu alfa beidzi? Nā, kā jau bija, kā tu dimoks. Divnieciņi, nu jā. Kort, park. Bļē, neko sev, es man līdz parīt dienai. Par 10 centiem? Joks. Bļē, pazīt, 13.06. Jā, brīvdienās, nu vīkendā pa brīvu. Nav jāmaksā nekas. Motoriņu priekšā maziņu. Mēs ejam tipēc kaut ko. Ieraudzīju forši Delfino pizzeri. Pa ceļām bildīt, atbraucam ar ciet. Tā kā ja kaut ko citu iesarīt. Nopirk bumbieren, saldanieren. Tagad aiziesim tipa uz saucamo promenādu. Vajag vēž būt. Zāle. Wow. Bļē, es vēl filmē izrādās. Jā, filmē. Bet toršanā reāli tikko pārdeva veipu, bļē, un tev ir burbuļu pūšamais. Bet nu mēs pamēģināsim. Ar parāsto cigaretu. Bo! Vispār? Nē? Dūmu moišķekarai.
tev ir ievākā septiņu reizi, un tur ieš... Ko nu nafīgi? Ko kāds bija prikols, un palēdināt viņu uztaisīt? Nē, viņš jau uzreiz uzstiprāgi, viņš pat neiznāca ārā. Kur tur mājā izgriez caurums, vai tajā divi burbuļu pūšējami termiņi? O, nu viņa smuki iznāca, ka dūmuļa nav vairs. Mēģinu uzreiz vēl. Šķiel tavu krājums. Viņš visi jauns? Tā nu gan, blē, kas tas tāds ir? Polska? Tā nu gan, blē. Krūtis mums ir pēdējais. Oh my god, what the hell. Oba. Oba, pagaidu, ir no mani uzvilkt. Tagad tu esi izlāņu ninze. Nē. Šitās jau man esi salaust, ar ne? Nelaino. Ei, tu tie! Un tas arī šajā video būs viss. Ļoti daudz ko nenofilmēja, kur tiešām bija ņirdzīgi visādi kadri un tā tālāk, kā mēs bijām jau pie viņa tur. Skapīs tēlējām, tad vēl mainīja viņam, nu viņš nopiek kondišku, viņš ir pēcīju, un tur visādas trupsas tur mainīja, visu kaut ko darīja, un visu ko mēs tur prikuļījāmies un ņirdzām vienkārši nenormalīgi. Kurš ir bet tik žāk, ka tiešām nav, tā kā piemēram, ir tās brīles, kur ir iebūta kamera, un tu visu laiku monosopā filmēt, nu visu laiku, ka tu kaut ko dar, vai ne? Reāli pat šī to vajadzēja padomāt, jo nu vienmēr ir visādi priko, visādi ņirdzīgas lietas un tā tālāk, ko tu vienkārši nenofilmē un kas ir nereāli ņirdzīgs. Mēs šodien šīs te vienkārši visu kaut ko nenormālīgi izņemcēmies, tā ka nu, bet nu jā, tas diemžēl nebūs videoklipā, bet nu, laikam jāsāk biežāk filmēt, to tikai pateikt, bet nu, katrā gadījumā jā, tas būs višķinā video un cerams, ka tev patīk, nospēj laiku un tiksimies līdz nākušajam video.